Talsu novada muzejā ir atklāta talsinieces Ances Gricmanes personāla izstāde ar nosaukumu Ego. Ance Gricmane ir mācījusies Talsu Kristīgajā un Talsu mākslas skolā, bakalaura grādu mākslās ieguvusi Latvijas Kristīgajā akadēmijā, maģistra grādu glezniecībā Latvijas mākslas akadēmijā, šobrīd turpinot arī doktorantūras studijas. Studiju procesā Ance ir izmantojis arī iespēju doties studiju braucienos uz Grieķiju, ASV un Vāciju. Šīs izstādes nosaukums Eko ir radies iespaidojoties no laika, kad Ance studēja Grieķijā. Grieķu valoda un grieķu kultūra man pat par sevi ir ļoti tuva. Un tad, kad man piedāvāja taisīt izstādi Rietumbankā Rīgā, tad es sapratu, ka es gribu tā kā atsauci uz to laiku, ko es esmu pavadījusi ārpus Latvijas mācoties, un parādīt to, ko es esmu atvedusi tā kā šeit līdz, un kas ir palikusi tā vērtība, kas jau ir vairāk izkristalizējusies. Un no grieķu valodas ego nozīmē es. Bet viņi šo vārdiņu ego lieto ļoti reti. Tad, ja viņi saka, es eju uz veikalu, tad viņi nesaka es, viņi nesaka ego, bet viņi saka eju uz veikalu. Un ar vārdiņu ego viņi liek klāt tikai tad, kad viņi grib pateikt, ka tas ir kaut kas ļoti nozīmīgs, ko es daru. Ļoti svarīgs. Un tāpēc arī ego šeit. Tāpēc, ka tas ir tas, kas ir pats nozīmīgākais man, ko es daru, un pieņem arī, ka citi to var sajust. Darbi, kur izstādīti šajā izstādē, ir radīti no 2012. Līdz 2015. Gadam. Ir darbi, kuri tapuši vairākas dienas mēnešus, no jauna atgriežoties un turpinot, bet ir darbi, kuri radīti pāris stundu laikā atrodoties pat plus 35 grādu gaisa temperatūrā. Iedvesmu jaunā gleznotāja Ance Gricmane gūst no visa, kas viņai apkārt no dažādiem procesiem no ikdienas. Es dzīvoju, un ja es dzīvoju, tas nozīmē, ka man apkārt vējš pūš, labs krīt, tur bērni, māsai bērni tur skrien, man ir, nezinu, jāraksta disertācija, nu viss kaut kas, dažādi notikumi, kas notiek pasaulē. Man apkārt, un līdz ar, nu, katrs šis te notikums, viņš atstāja kaut kādas pēdas. Nu vienalga, vai es viņu piefiksēju vai nepiefiksēju, bet zemam ziņā viņš paliek. Un līdz ar to, tad, kad es uzvelku velku audeklus, tad mans prāts lēnām domā par to, ko varētu, ko izlikt, kur nospiedumu parādīt. Un labs bija tas teiciens, ko mums skolotājs Brāķers teica. Man matemātika mācīja Kristīgajā skolā skolotājs Brāķers. Un tad, kad es gāju pie viņus konsultācijām matemātikā, tad viņš man teica tā, kamēr tu pāraksti uzdevumu kladē, tikmēr tavas smadzenes jau domā par to, kā to uzdevumu atrisināt. Un kaut kā man tas ir iegājies glezniecībā. Pirms 5 gadiem Talsu novada muzejā izliktā izstāde aizmirstā pasaka, kā vērtē pati māksliniece bija sadrumstalot, taču ar domu parādīt, ka gleznošanas ceļš ir sākts. Kā izstādes atklāšanā vērtēja Guna Millersona, pēdējo 5 gadu laikā ir vērojams ļoti straujišs progress mākslinieces profesionalitātē. Ances Gricmanes personāla izstāde Ego Talsu novada muzejā būs apskatām līdz 8. novembrim. Pati mākslinieca sarunā ar mums atklāja, kā viņa vēlētos, lai ik viens izstādes apmeklētājs aplūkotu viņas izstādi. Es droši vien ieteiktu ienākt pirmo reizi, apmest ātri skatu visai zāli, visām zālēm trijām apkārt un paskatīties visas trīs zāles. Tad iziet ārā, apstaigāt apkārt muzejam un tad atnākt atpakaļ. Un tad paskatīties vēl vienreiz. Jo tas, ko es saku citiem, parasti ir tā, ka laba māksla, viņa vienmēr atvāk atpakaļ. Un tad, ja ir vēlme atgriezties pie kāda no darbiem, tas nozīmē, ka sevi rādītājs, kad vajag iet uz priekšu māksliniekam, ka ir pareizais ceļš, bet ja skatītāji nevelk atpakaļ, tas nozīmē, ka tie darbi neuzrunā. Es ieteiktu atgriezties. Ances Gricmanes personāla izstāde apmeklēja arī Kristīna Freimane, Ķirts Grenevits, Talsu televīzija.